Re, viss ēters ir te! Un nu pat kļuva zināms, ka darbību Krievijā pārtrauc arī Itālijas sabiedriskais telekanāls RAI, tāpat Vācijas sabiedriskais raidorganizācijas ARD un ZDF. Un pat labām tiešaidē esam sazinājušies ar mediju eksperti Solvitu Denisu Lietnieci, lai runātu par šo tēmatu plašāk. Labdien, Solvita! Labdien, Laura! Labdien, skatītāji! Kādas sakas var radīt tas, ka Krievija faktiski jau ir pārtraukusi strādāt gandrīz visi mediji, kas nepakļāvās Kremļa propagandai? Nu, protams, tas, ko es redzu no saviem kolēģiem, kas līdz vēl gandrīz vakardienai strādāja Krievijā, ka viņi raksta, ka viņu profesija ir mirusi. Bet es domāju, ka viņi arī apzinās, ka šobrīd Krievija īsteno kognitīvo karu savā teritorijā. Viņi cīnās par Krievijas iedzīvotāju prātiem, un informācijas blokāda viņam ir vajadzīga, lai īstenotu divus galvenus virzienus. Tas pirmais virziens ir veicināt patriotismu, un te mēs zinām, ka viņi runa par to, ka Krievijas spēki ir mirusturētāji, ka viņi runa, ka Krievija šobrīd aizstāv sevi, savu valsti. Un otrais, ko viņiem vajag darīt un ko viņi dara, un es domāju, ka apziņa par to arī ir tajos, kas pēta procesus, tad viņi nodarbojas ar pretinieka demoralizēšanu. Proti, viņi veido kognitīvus stāstus un konstruktus, lai padarītu ne tikai Ukrainu par neonacistiem, bet lai arī pataisītu rietumu pasaulī par nocitēšu Vladimiru Putinu impērija lžā, jeb melu impērija. Un tas ir kognitīvais karš. Krievija šobrīd izteno psiholoģiskas operācijas sava teritorijā, un žurnalisti, kas strādā un ievēro standārtus, ir nevēlamais posms. Tātad šobrīd par varai netīkamas informācijas izplatīšanu draud 15 gadi cietumā. Kāds ir komentārs tieši par šo soda apmēru 15 gadi? Nu, tas ir tāds sods, diez vai kāds riskētu tikt pie 15 gadiem cietumā? Laura, es domāju, ka mēs kaut Krievijā arī nerunā paši par šo situāciju, ka par karu mēs varam runāt par kara cenzūru. Krievijā tikko paziņoja par kara cenzūru, un viņi grib neutralizēt tos, kam ir pretējs viedoklis, un tas arī ir zināma mēra terors. Un tas, ko es redzu no saviem kolēģiem, kas strādāja reģionos, Krievijas reģionos, kas pildīja savu darbu un informēja sabiedrību, tie lēmumi, kurus viņi pieņem šodien, ir ļoti dažādi. Daži var aizbraukt, daži nevar aizbraukt, viņi nevar pamest savas ģimenes. Tie, kas nevar pamest savas ģimenes, nu tad viens no tiem risinājumiem, kā piemēram šodien paziņoja resursu Taiga Info, kurš darbojas Sibīrijā, ka turpmāk viņi nevarēs ziņot par kara notikumiem, turpmāk viņi nevarēs ziņot par to, kas notiek Ukraina un kas notiek Krievijas saistībā ar to, ko viņi nevar saukt par karu. Un viņi turpinās savu darbu tikai par notikumiem, kas ir reģionā. Mēs varam redzēt arī to, ka daži žurnalisti turpinā strādāt Telegrāma, bet taču es gribu atgadināt, ka vēl pirms gada, kad Krievijas atbildīgas personas un dienesti runāja par Covida ietekmi uz informācijas vīdi un kad viņi sprieda par Telegrāma lomu, tātad Puškovs, kurš vadīja speciālu komisiju par informācijas drošību, tātad viņš skaidri pateica, un ir arī ieraksti, ka Telegrams sadarbojas un ir atrodas modus vivendi ar Krievijas speciālu dienestiem. Tāpēc mēs zinām, ka ir arī bloķēts Facebooks, un mēs redzējam, ka daudzi žurnalisti migrēja Telegramā, bet tas nenozīmē, ka viņi ir drošībā, ja viņi turpinā strādāt un veidot materiālus publicēt tieši Telegramu. Un es arī gribu atgadināt
par to, ka ar informācijas platformam jābūt ļoti uzmanīgiem. Mēs visi ceram uz pārmaiņām Krievijā, ka tauta nostāsies pret Putina režīmu, bet vai mēs varam šādas pārmaiņas sagaidīt, ja Krievijas iedzīvotāji faktiski tiks barot tikai ar Kremļa propagandu? Laura, ir tā, ka autoritārajā režīmā pētīt sabiedrības noskaņojums ir ārkārtīgi sarežģīti. Un es gribu atgadināt, viss, ko mēs tagad dzirdēsim no autoritāra režīmā, no informācijas līdzekļiem, oficiāliem informācijas līdzekļiem par sabiedrības noskaņojumiem Krievijā, ir daļa no informācijas operācijas. Autoritārajos režīmos bieži vien sabiedriskas domas aptaujas ir publicētas nevis, lai attēlotu, atainotu notikumus valstī, bet lai noskaņotu. Un mums vajag arī dalīt, ka sabiedrību mēs arī Krievijā mēs varam dalīt, mēs varam domāt par elīti, mēs varam domāt par masām, un runājot par elīti, tas, ko tikko pieminēja Ilze no Briseles, tas, kas izskanēja paša sākumā, mēs redzam arī skaidras lietas, kas ārpus informācijas kanāliem, ārpus ziņu kanāliem var ietekmēt tieši Krievijas elīti, kas droši vien arī mainīs gan savu attieksmi pret režīmu, gan arī iespējams varēs noskaņot, teiksim tā, citus, kas novēro procesus. Un tas vēl vien... Jā. Jā, liels paldies par šo komentāru. Atgādināšu, mēs sarunājamies ar mediju eksperti Solvitu Denisu Liepnieci.